Elektrības cenas Latvijā ir stipri kāpušas, un daudz cilvēki prasa, kāpēc. Atbilde uz šo jautājumu ir meklējama statistikā pa gāzes importu no Krievijas. Latvija šai statistikā ieņem ļoti, ļoti negatīvu vietu. Proti, vēl 2020. Gadā Latvija praktiski importēja 100% no savas gāzes no Krievijas. Un būtiska daļa no gāzes tiek izmantota, lai iegūtu elektrību. Attiecīgi arī elektrības cena kāpj. Citās valstīs, kā Lietuvā vai Polijā, atkarība no Krievijas gāzes bija zemāka, un tur viņi piedzīvo mazāk problēmu. Ir sevišķi Polijā dažādi produkti ir krietni lētāki nekā Latvijā. Tāpēc, jo viņi laikus sagatavojās šim scenārijām, viņi laikus veica soļus, lai viņi netiktu tik smagi skarti. To var salīdzināt nedaudz ar ugunsgrēku dzīvojamā mājā. Protams, ka māja deg, viņu vajag dzēst. Bet ļoti liela atbildība ugunsgrēka norisē ir nesama arī apsaimniekotājiem, lai viņš laikus instalēja dūmu detektorus, vai gana laikus tika uzstādīti ugunsdzēšamie aparāti. Vai bija plāns, kā apturēt uguns izplatīšanos mājās, varbūt ar uguns bloķēšanas sienām. Ja šīs problēmas laikus nav tikušas risinātas, tad, protams, beigās esošajā situācijā lietu sakārtot ir ļoti sarežģīti. Bet, ja atbildīgie tiks atstāti pie šprices, un ja viņi nekad netiks sodīti par savām masīvajām kļūdām, tad visa šī nelaime turpināsies. Un faktiski, tās dargās elektrības cenas Latvijā ir rezultāts pareks mahinātoru nesodīšanai. Kariņš bija ekonomikas ministrs pirms 8. Gada kraha Aigara Kalvīša vadībā. Viņš pāraudzīja Latvijas ekonomiku. Viņš saņēma trauksmes ziņojumu pa melnajiem Pareks bankas darījumiem un apzināti izlēma neko nedarīt. Tā rezultātā Latvija nonāca dziļā ekonomiskā krīzē. Vai viņš pa saviem sliktajiem izgājieniem tika jau kāds solīts? Vai viņš apzinātu nolaidību, ja jau kad tika saukts pie atbildības? Nē. Un attiecīgi viņš turpināja savu politisko karjeru un kļuva par Latvijas ministru prezidentu. Un atkal mūs ieveda auzās. Ja mēs laikus būtu sodījuši vienotības darboņus pa viņu veiktajiem noziegumiem pret Latviju, tad mēs atrastos krietni labākā situācijā. Galu galā Latvijas valdība jau savā veidā atbalsta to, ka Aigars Kalvīts ilgus gadus turas Latvijas gāzes vadītāja amatā. Un Latvijas gāze būtiskā apjomā piedar Gazprom. Un
caur to pastarpināti Krievijas valdībai. Latvijas valdība ilgus gadus bija ļoti draudzīga pret Krieviju. Pat tādi nacionāli noskaņoti politiskie spēki, kā Nacionālā apvienība, nebija īsteni sašutuši par to, ka Latvijas gāze būtiskā apjomā pieder Gazprom, nebija būtiski sašutuši par to, ka tur pie šprices ir Aigars Kalvīts, kurš savulaik atdeva abreni Krievijai. Ja mēs gribam gūt risinājumus uz dārgajām elektrības cenām, tad mums vajag sodīt tos, kuri šo jēsku izraisīja. Paldies, ka klausījāties!